TV. Esmu izdomājis uztaisīt tādu YouTube kanālu Ala TV, kur es stāstu par savu dzīvi Vācijā. Jo es dzīvoju Vācijā. Nu, kādu materiālu es gribu filmēt. Daudz man prasa, kādas, piemēram, Vācijā ir cenas uz pārtiks produktiem. Esmu izlēmusi taisīt tādu rubriku, cik kas maksā. Nu, tad vēl visādas lietas, piemēram, kad mēs kaut kur braucam ar ģimeni par tādām vietām mazāk zināmām, ne par lielām pilsētām, kuras visi ir dzirdējuši. Un ir jau daudz informācijas, bet par tādām interesantām vietām, par kurām nav tik daudz dzirdēts. Nu, un arī vēl visādas ikdienišķas lietas, kas mums te notiek, ko mēs te darām. Ēst man vēl patīk gatavot. Tad vēl var parādīt kādas receptes, vienkāršāks recepts ballītēm, jo mana devīze ir, jo vienkāršāk, jo labāk. Jo ir daudz garšīgi var uztaisīt, un tam nav jātērē daudz enerģijas un daudz spēka. Vienvārds sakot, mans kanāls būs par visu kaut ko. Tad jau redzēs, kas mums te un kā būs. Es tagad izlikšu savus pirmos materiālus. Redzēt, man tagad jāgriežās ir. Ai, nē, es negriezīšos tieši pa taisnu. Nevar sūdzēties. Īstenībā man nepatīk, kad ir pārāk karsts, jo mūsu dažas dienas bija 32 grādi. Tas ir mazliet par traku. Tagad ir kādi 18 grādi. Super kvalitātes, bet es arī centīšos laboties, skatīties, kādas man ir kļūdas, kā man labāk ko darīt, kā man labāk filmēt un tā tālāk. Tāpēc lūdzu esiet pacietīgi. Protams, jūs varat uzdot dažādus jautājumus, kā arī es nebaidos no kritikas. Tagad mēs esam veikalā. Tu soliņu gribi? Labi, paņemsim soliņu. Un es gribu nopirkt pienu. Gribu paņemt kādus no šiem cepumiem. Manam arī vafeles paņemšu. Paņemšu vēl kafiju. Un tā mums te izskatās. Viss kaut kas šeit ir dārzam. Kas nu kuram ir vajadzīgs? Vēl mašīnām. Preces visādi. Par labām cenām. Tad var nopirkt. Izskatās šis veikals aizdomīgi, bet īstenībā šeit var atrast labas lietas. Un kā jau es teicu, par labām cenām. Makaroni arī, kur man mīļākie makaroni ir. Šie man mīļākie. Es nokļuvu pie pienplauts, paņemšu sieru, sagrieztu. Man nepatīk viņu griezt, tad ņem sagrieztu. Un pienu. Viršos, kafiju, sulu, bērna, makaroni, saldumu. Nu, pieliksim vēl šo kociņu, lai viss ir legāli. Iesim gaidīsim, kas ir tagad. Šodien es sapirkos, es nopirku veselu, var teikt, sporta tērpu par 35 eiro. 34,96 tas man izmaksāja, un tas ir no veikala Aldi. Te es saliku visu to, kas man ir, bet es jums sākumā parādīšu to uz modeliem, kā izskatās, un pēc tam uzvilkšu pati, lai jūs redzat. Tāds lūk krekls.
krekls maksāja 6,99. Pēc tam tāda jaka, pončo rakstīts. Šāds te pončo jaka, kura maksā 9,99. Viņa ir pelēkā krāsā. Nu, un bikses, šādas bikses, viņas maksā 7,99. Te es esmu visu salikusi, bet, kā jau es teicu, pēc tam parādīšu labāk uz sevis, jo šeit nevar īsti labi to parādīt. Materiāls ir pārsvarā sintētika, bet nu, sportam tas ir kā reiz, kas vajadzīgs. Ātri. Pirku no veikala Norma. Kafija puskilograms 3,88, kā jau šeit redzams. Tādi šādi kokos cepumiņi, 300 grami, 99 centi. Šādi šokolādi, man liekas, tas kaut kas līdzīgs Twiksam. €15, tie ir 6 batoniņi pa 50 gramiem. Siers sagriezts gauda, 400 grami. Maksā €59. Sirši €99, 500 grami. Tādi makaroniņi, ļoti garšīgi, 250 grami. Maksā €29. Tad to es nenopirku. To es arī nenopirku. Tad šādas vafeles ar šokolādi. 125 grami maksā 85 centi. Nu, un litrs piena, kā jau zināms, man te nosmērēs viņš no kartupeļiem, tas iepakojums 46 centi, to jau esmu rādījusi. Un te man ir kartupeļi. Šādi te. Viņi laikam ir vācu. Jā, šādi kartupeļi. Tikšēt mums ir 2,5 kg, 2,5 kg maksā 2,90. Šodien ārā ir silts, un es taisīšu augsto biešu zupu. Tam es ņemu litru kefīra, tad lociņus zaļos. Es tikai izmantoju to zaļo daļu, un tas kā kuram garšo labāk. Gurķi, dilles, bietes, vārītas bietes. Tā man šeit ir citroniņš, es izmantošu citronu sulu garšai. Citronu sulas vietā var izmantot arī etiķi. Nu, un šeit ir olas pasniegšanai. Tad, kad es jau to zupiņu ieliešu šķīvi, tad es pa virsmu uzbēžu vārītas olas sagrieztas zupai. Ļoti garšīgi tas ir. Nu jā, tātad litrs kefīra, dilles lociņi, gurķis, vārītas bietes, olas un citrons. Vai etiķi citronai, tā vēl var būt. Tas viss, kas man ir vajadzīgs augstai biešu zupai. Sarīvējam bietes. Diezgan smalki sagriežam gurķus, dilles un lokus.
kefīru es ielēju šajā pašā katlā, kur man ir gurķi, dilles, loki un bietes. Nu, un visu kārtīgi samaisu. Šādi man sanākusi ir tā zupas konsistence. Bet es vēl pievienošu ūdeni aptuveni līdz šajienai. Vārītu ūdeni atdzesētu pievienošu, tad viņai būs labāk, tai zupai tāda konsistence, viņa būs ne tik bieza. Un, manuprāt, tā ir garšīgāk. Es aizmirsu pateikt par ūdeni video sākumā. Augstai zupai es pievienošu arī nedaudz sāls un melno piparu. Nu, tas ir pēc garšas, katram kā garšo. Es nevaru pateikt, cik daudz vajag. Citronu sulu es izspiežu krūzē, lai zupā netrāpītos kauliņi no citrona. Tagad es pievienoju citronu sulu zupai pēc garšas. Es viņu pievienoju un pagaršoju ik pa laikam. Un, kā jau es teicu, citronu sulas vietā var pievienot arī ētiķi.